Labs vakars! Jūs veratās raidījumu runāju Latgala. Šodien runāsim par aktualitātiem Rāzikņas novadā. Uzmaņēba veļtījot Rāzikņas novada svātkim, ka arī jauniešu brēprotēgajam darbam tūs nūrisis laikā. Par to es sarunu esam aicinoši Rāzikņas novada kultūras nodaļas vadētoju Ināru Pleikšņi sveicinoti. Labvakar! Ka arī jaunatnes lietu speciālistu Joni Šaudiņu sveicinoti. Sveiki! Mēs sāksim ar jūsu semināru, cik lielā mārā novada svētki tad ir tradīcija jau, un skaidri tie ir lielokie mērķi, ko gribat sasniegt būtībā ideja šos svētku. Jā, šogad mums tiešām ir prieks, jo Rāzikņas novada svētki šogad noteikti jau 5. reizi, un mums ir tāda tradīcija, ka ik 5-4 gadiem ir svētki, kuri notiek nedēļas garumā. Tā kā nedēļas garumā bija pirms 2 gadiem šī svātki, tad šogad vēl reize, kaut Rēzeknes novada dīna, notiek sestdiņ 23. jūlijā. Un mēs esam lepni par to, ka ir reize godā, kad Ančupānu īlējā, kartadromā, mēs varam sapulcēties visas novads ar 25 pogastiem kūpā, paaicinot savus draugus, pasportot, padzīdot un parodāt visu to skaistu visu tū bogotēbu, kas mūsu novadā ir. Ja kaidi būs tī lielokie pūrsteigumi, kas varbūt sagaida pasaukuma apmeklietojus, cīmiņus novada? Es domāju, ka tāpat kā iepriekšējus gadus arī šogad apmeklietoji varēs priecoties par pogostu sātumu, jo pīzdadola pogosti ar savu visu garīgu montojumu, kulināro montojumu, ar saviem pašdarbības kolektīviem, ar saviem amatnīkiem. Un tur ir izveidojusi tāda kā moza novada pilsietiņa, kur katrā pogosta teltī mēs varam redzēt to īpašu, ar ko šis pogosts ir bogots. Un es domāju, ka šogad arī ļoti liela aktivitāte ir mājražotājiem un amatniekiem, jo šogad mēs arī stingri skatāmies, lai tiešām tas ir vītējais amatnieks, vītējais mājražotājs, lai tos nav orzemēs spēdūšos precis ražotas, bet tepat uz vītas ar savu meistaru rūkumu. Un šogad ir pieteicis tiešām arī ļoti liels amatnieku pulks. Runājot arī par amatnīkiem maržotājiem, kā varbūt iepriekšējos gadus esat novērojis, ja kas tad ir uz izplatēto, ko nozara šeit Rāzikņas novada, vairāk ražoja pīnu, gaļi vai kādas amatnieki tīši? Es domāju, ka ļoti dažādi, ļoti liela daudzveidība. Ir gan arī kulināro montojuma veidotoja šajos svātkos, bet ir arī pūdnieki, ir arī dažādi citi floristi, pierļotoji. Ir ļoti daudz, jo ir novads mūsim ir liels, un arī ir ļoti daudzi amatnieki, kas ar šo lītu nodarbojas. Un tā kā te jau ir aizgojusi kā tradīcija, tad arī šī amatnieki labprot arī šo dīnu uzskata kā par savu tādu, jāsaka, amata prasmju dīnu. Bet kā ir ar vakura noslēgumu, tie noteikti būs arī gostinu valsts mārūga? Jā, mūsim arī šogad ir aicinoti savi sadraudzības partneri no Baltkrīvējas, no Lītuvas, no Moldāvijas, Norvēģijas, un mūsim atbrauc arī Baltkrīvu estrādes ansamblis 25 plus minus, kur 22. jūlijā sestdiņ jīsnīts koncertu Maltas vidusskolas koncertzālē, un 2. dīnā jī pīdulās arī mūsu koncertā manas mājas dzimtā novadā, kur pīdulās arī mūsu pošu pogostu deju kolektīvi, pīzadola kūri, un šajā pasaukumā mēs arī šogad esam aicinojuši savu mozokumu tautēbu kolektīvus, krīvu dzīsmu ansambli, gan krīvu dzīsmu ansamblis Kalinuški no Maltas, gan arī Audriņu krīvu dzīsmu ansamblis Ivolga, jo arī jī ir mūsu kultūras montojums, jī arī ir mūsu īdzēvotoji, un šī kolektīva arī kuplino šogad mūsu novada koncertu. Novada koncertā, kā katru gadu, mēs arī sumanojam savus ģimenes nominācijos izpalīdzīgo ģimene, atraktīvo ģimene, aktīvo ģimene un arī dzimtas mantojuma glabātāja. Jo mēs uzskatām, ka ir svarīgi šī amata prasmi nodūšana paaudžu paaudzēs, un tie ir mums arī vērtība, kas novadu bagotinoja, un šogad ir tāda nominācija. Un tad
arī ir vokora koncerts, un šogad tad īpaši visi ir, ka Intars Busulis, Menuets, Laimas muzikanti. Šai visa informācija ir atrūdama mūsu Rēzeknes novada mājaslapā, tā kā var skatāties arī informācija ir Rēzeknes vēstīs plaši aprakstīta, tā kā lūdzu sekojiet, un ir arī speciāli autobusa transporta reisi, tie arī ir atspūgļot Rēzeknes novada mājaslapā, būs arī Rēzeknes vēstīs, tā kā sekojiet līdzi un šī informācija tiešām būs pieejama šajos visos informācijas tīklos. Pieminēt, ka pasaukuma programma ir daudzveidīga, guna nosiet arī šos ģimeņus, tad kā ir šeit novadā? Cik stipras tradīcijas ir ģimeņam vai ir vīgli atrast tos nominantus tik dažādām nominācijām un pītam tik daudz? Jā, bet es domāju, ka te jau ir tradīcija novadā, jo tad, kad ir lielī novada svātki, kur nedēļas garumā, tur ir vasala arī vīna dīna, ģimenes diena, un tur arī tiek ļoti plaši kotrā pogustā šos ģimeņus skatītas, tad arī noslēgumā novada mārūgā. Tā, kad es domāju, ka ar ģimenes kā vērtība mēs jums teik, nu, akcentēta visu laiku novadā. Un tāpēc varbūt arī pagasti arī ļoti plaši šos ģimenes izvēlās un atbalsta. Un arī šogad bija Zelta pāris Lūznavas muižā, kur tika gūdinoti arī šos ģimenes. Tā kā ar ģimeņam novada. Mēs ģimeņus uzskatām par novada vietēgu. Un kā ir ar nokūtņas plāniem saistībā ar novada svātku dīnam? Vai ir plāni, varbūt īcerēti kaut kādi jauna nojami, kaut kas ar ko cenšas? Jā, varbūt, ka arī ir tādas domas, arī reikojot šos svātkus, ka nokušajos mēs varētu arī vairāk akcentēt tieši katru pogustu. Mūsu novads sastāv no 25 pogustiem. Un mēs arī dūtu pogustu dižošanos. Kotris to darī, jo sākumā it kā varbūt īsaistot katru pogustu atsevišķi šai pogustu sātā, arī sākumā tas tā neveikli bija, citam likos, ka jām nav ko parodēt, cits nezināja varbūt kā parodēt, bet tagad, kad tie jau ir tradīcija un kad jī ir sajutuši arī publikas mīlestību, publikas atsaucību pret šo pogustu sātu, un arī saprot, ka katram ir kāda vietība, jo viss, kas ir pogustā radīts cilvēku veidots, tas viss ir vietības, un tur ir ar ko lepoties. Un mēs nokušgad domājam arī tiešām taisēt tādu novadu dīnu ar savu visu 25 pogustu dižošanos. 25 pogusti, tas noteikti ir viens no lielākajiem novadiem arī visā Latvijā, bet jo tu vairāk vari pastāstīt arī par jauniešu brēvu proteigo darbu, daudz jauniešu piezadaļās šajos novada dīnos, tad cik labi atsaucība no šiem 25 pogustiem vai jaunieši bija pietiekami atsaucīgi? Nu, kā katru gadu, tad arī šogad piedaļāsies, ja palīdzēs organizēt novada dīnu brēvu proteigu, dīnu Rēzeknes novada, šogad ierāda 21 brēvu proteigais. Ja tā skatās no pogustiem, tad var sacēt, ka lielākā daļa pogusta jau ir katrs viens no vienas puses, cits no citā pogusta, tā arī tie komanda priepratīgi būs sazalēsījās. Svātku norises laikā, kādi tad būs tie galvenie pienokumi, ko jaunieši darās, kā palīdzēs? Tie ir tā, ka porsarā priepratīgi pie koncerta laikos, kā arī vispār mākslinieki, kad atbrauc palīdz dažādas lītis, nokortot kaut vai ādanošanas, vai tie ir informēt cilvēkus par to, kur kas notiek, tomēr breidī. Vēl, kas ir rada, ka, piemēram, noteikti būs kaut kādas apbalvošanas, tā ir tos pašu ģimeņu, arī streetbola turni apbalvošanas, tad arī tie darbājās paļējas organizatoriem. Kad jūs varbūt vēl cedus aktivitātes mēģināt veidot tieši jauniešiem, kuriem izapaustīs, pīzadaļāties? Nu, arī katru gadu jau mūs ir novada dīnā atkal tās streetbola turnīvas, kas arī šogad būs. I var sacēt, ka ar jū arī soksis tie visu svātku programmu, 12. būs. I var sacēt to, ka reit ir pēdējā dīna jau pīzateikties, var tā, ka droši tiek aicinotas gan pušu, gan mētiņu komandas, pieteikt savu daļai būs streetbola turnīrā. I sokt ar sportiskam aktivitātiem, pēc tam arī jau varēs atsapūstīs. Mazliet
atsagrīžoties arī pie breprotieko darba, kas tad ir tas galvenais ieguvums, devums tiem jauniešiem, varbūt daži, kuri vēl šaubējās, pieizeteikties, nepieizeteikties, darboties, palīdzēt, varbūt kaut kādi var arī motivēt nokušgat sevi, lai pīroda tie jaunieši. Galvenais ieguvums tam, ka nu, pīzasokās par breprotiekiem tādā pasaukumā, kā Rēzeknes noda dīna, tie noteikti ir izpratņa par to, kā tiek organizēta pasaukumi tam liedzīgi, nu, plašā mārauga. I otrakort, te noteikti ir laba iespēja gūt pieredzi, kuru pēc tam arī var pīlītot, veidojot tos pašus savus CV, kur var vienkārši tos īrakstus rakstāt iekšā, ka tu esi piedalījies, palīdzējis organizēt tam liedzīgus pasaukumus. Nu, paša pieredzes varu sacēt, ka darba devi arī uzreiz novērtē to, ka cilvēks ir gatavs, arī ir gatavs, ja arī izstrodojas ir par breprotieku darba liedz ar to, tie, nu, samaksa ir tītāja. No, bet es domāju, ka tas breprotiekais darbs ir arī tāda pīderības izpausme, attīksme, mīlestība pret savu novadu, kūpēbas izjūta. Jo, nu, visi kūpā jau mēs rodam svētkus, ne jau katrs atsevišķi. Un svētki ir tad, kad mēs visi varam strodot un visi varam priecoties. Tā kā ar to svētku norisi cenšaties arī tiem jauniešiem parodēt, novodot to priekšrocēbas kaut kā iaudzināt arī patriotismu? Protams, jā, un mums ir, kad ir plašo programma, ir arī speciāli jaunatnes diena, kur lūdzu ir viss akcents tieši uz jauniešiem. Raidījumam noslēgumā aicinošu varbūt kādu vēlējumu novodam to iedzīvotājiem. Varbūt ir kaut kas tāds, ko tiešām gribētu, lai mainās vai kaut ko uzsvērtīši par savu novada priekšrocēbam. Nākat uz svētkiem, skatāties, priecājieties, būs labs laiks, skaisti priekšnesumi. Lūdzu, gaidam! Ko es gribētu novēlēt? Es gribētu novēlēt izmantot iespējas tos, kas jau ir te pat pie mūsu novadā. Tāpēc, ka jūs esniebā, jūs ir ļoti daudz, tikai vāk. Pazīvēt, mums no citas skatu punkta par novada dienu es gribu pascēt, lasīt komandas, taisīt komandas un piedalīties. Lels paldies jūs par sarunu, lai tik tiešām izadūdās ļoti skaisti brēnišķīgi svātki. Lels paldies arī skatētājiem, ka bijāt kūpā ar mūsim uz tikšanos.